Viņš bieži redz partneri kā paplašinājumu sev, nevis kā atsevišķu cilvēku ar vajadzībām un vēlmēm. Tas attiecas uz darbu, naudu, neatkarību. Kad tu strādā, tu esi neatkarīga, viņš jūtas apdraudēts, jo nejūtas vajadzīgs vai svarīgs. Bet tad, kad tu esi aizņemta, tu strādā, viņam pietrūkst uzmanības, kontroles un apkalpošanas. Tev ir sava nauda, viņš zaudē varu pār tevi. Tu vari aiziet, viņš jūtas nedrošs un sāk kritizēt vai kaitēt tavam darbam. Kad tu nestrādā, viņam ir jāpiedalās finansiāli. Tas viņu kaitina, jo jūtas izmantots. Viņam jāuzņemas atbildība, viņš negrib uzņemties atbildību par citiem. Viņš var justies pārāks, bet tajā pašā laikā vainot, ka sēdi kaklā. Rezultātā tev nekad nav taisnība, neatkarīgi no tā, ko tu dari. Tu vienmēr zaudē. Tā ir kontroles taktika, lai tev būtu sajūta, ka viss, ko dari, ir nepareizi. Kāpēc tā ir? Viņš vēlas kontrolēt tavu dzīvi, tavas izvēles, tavus ienākumus, tavu brīvo laiku. Viņš jūtas apdraudēts, ja esi veiksmīga un pašpietiekama. Greizsirdība uz tavu darbu un hobijiem, neatkarību. Ja viņam ir problēma darbā vai ar finansēm, viņš projicē tās uz tevi. Viņam viss atļauts, bet tev nekas. Iestājies par sevi, problēma nav tavā rīcībā. Nosaki robežas, neatkarību. Vai šādi ilgstoši spēsi dzīvot? Vai viņš grib mainīties?